mums runātāju vidū, bet es aicinu uz skatuves arī dr. Rezebergu vēlreiz. Tāpat dr. Tirāns tiek lūgts arī dzen piedalīties, bet jūs paliksiet tur sēdēt, ja, lai notiek. Dr. Štrēnerte, jā, tūlītas plāksnītes nomainīšu. Runa tātad būs par olnīcu vēzi šoreiz. Vai es esmu visus nosaucis? Šķiet, ka jā. Tad dodam vārdu profesorai Rezebergai, atgādinot atkal par tām sasodītajām 5 minūtēm. Savukārt, ministra kungs, es varu jums divos vārdos izstāstīt, kas te notika, kamēr jūs bijāt prom, ir runāts daudz un dikti. Lūdzu. Bet tas viens mesiņš, ko es pūlējos, jo vien izstāstīt klātsošajiem ir sekojoši. Vienu brīdi likās, ka mums tā kā nav skaidrs jautājums, kam mēs to visu stāstam. Nu, restīvi, cilvēki, kas kāp tribīnē un runā, kam viņi to stāsta? Vai viņi stāsta saviem kolēģiem zālē par problēmām un iespējamiem risinājumiem? Bet tad man pielica, un es ceru, ka pareizi, ka patiesībā mēs pat stāstam tām kamerām, zināmā mērā, jo tas tiek ierakstīts, un tad veselības ministrija, es saprotu, patina filmu atpakaļ, un neskaidrību gadījumā izvelk tos akcentus, kas ir nepieciešami no visu runātāju teiktā, pareizi. Ļoti labi, ļoti, tad es esmu pareizi sapratis. Profesor Rezebergu, lūdzu, jums vārds. Labdien, vēlreiz es gan neesmu tieši onkologs, bet pat cik onkoginekoloģija ir ginekoloģijas subspecialitāte, tad es dažus vārdus par olnīcu vēzi. Tātad šajā attālā jūs redzat 2013. Gadā vēža incidenci, Un, ja mēs runājām par ginekoloģiskiem vēžiem, tad galvenās ir trīs lokalizācijas, dzemdas kakla vēzes, ko mēs jau apskatījām. Tad ir dzemdas ķermeņa vēzes, kas šodienas diskusijā nav iekļauts, bet kopumā dzemdas ķermeņa vēzim arī ir savi riska faktori, protams, tam nav skrīnings, bet šeit ir ļoti daudz dzīvesveida ietekme uz šī vēža attīstību, un proti metabolais sindroms ir cieši saistīts ar dzemdas ķermeņa vēža attīstību. Un šodien mēs pieskaramies diskusijā olnīcu vēzim. Paanalizējot 2013. Gadā, kas tad ir tās vecuma grupas pacienti, kas saslim ar olnīcu vēzi, tad mēs redzam, ka faktiski saslimstība pieaug stipri premenopauzes un menopauzes vecumā. Protams, arī jaunas sievietes slimo ar olnīcu vēzi, bet tā nav tā galvenā riska grupa mums. Jāsaka, ka olnīcu vēzim nav pieejams skrīnings vismaz šodien, un tas ir viens no vēžiem, par kuru skrīningu jautājumiem notiek ļoti plaši pētījumi, bet skrīningam ir Tās ir tādas diagnostikas metodes, kas palīdz mums diagnosticēt slimību agrīnā stadijā, kad to var pilnībā izārstēt. Jāsaka, ka olnīcu vēzim nav agrīnu simptomu, un visbiežāk šis ir tās lokalizācijas vēzes, kur mēs visbiežāk sastopamies ar pacientiem jau diseminētā slimības stadijā. Un iespējams ir pielietot divas diagnostikas metodes, kas ir CA-125 noteikšanu, kas gan nav specifisks marķieris, un agrīnās stādijās tas var nebūt arī paaugstināts apmēram pusē pacientu. Līdz ar to šī noteikšana mums nekādi nepalīdzētu agrīnas stādijas diagnostikā. Un otras metode, ar ko mēs varētu diagnosticēt, ir vaginālā ultrasonogrāfija, kas arī, protams, droši vien, ka kompleksā ar CA-125 noteikšanu varētu palīdzēt agrīnā diagnostikā.
Ir mums riska grupas, grupas pacienti, kur ir vidēji augstāks risks saslimt ar šīs lokalizācijas vēzi. Tas ir sievietes, kurām ģimenes kokā ir divas vai vairāk radiniecēm, bijis olnīca vai krūts vēzi īpaši, ja saslimušas jaunas sievietes vecumā zem 50 gadiem. Tas nozīmē, ka šis varētu būt runa par ģenētiski pārmantotu. Un šīm pacientiem patiešām ir augsts risks saslimt ar olnīcu. Vēzi. Tātad, principā, ja pacientai ir riska, ja pacienti šādi ir riska grupā, tad problēma ir šobrīd jāapspriež ar ģimenes ārstu vai ar ginekologu. Ir iespējams ģenētiķas konsultācijas mutāciju noteikšanai, vai tiešām ir šis pārmantotais vēzis un šī pacientam ir risks. Un savukārt, ja tas risks tiek apstiprināts, tad ir regulāri jāveic mērķtiecīgie izmeklējumi, kas tagad jau ir šis CA-125 noteikšana ar ultrasonogrāfiju. Un kā jau jūs redzējāt, runājot par vecuma grupām, tās lielā mērā ir pacientes pēc 50 gadiem, kurām ir iespējama opcija arī ovarektomija, jo tik un tā ir iestājusies menopauze un nolīdz savu funkciju zināmā mērā ir beigušas. Un šādus pacientus var pasargāt no onkoloģiskās slimības attīstības. Tas man viss. Paldies! Paldies. Es atvainojos, bet es piemiršu uzaicināt mums pievienoties dr. Androniku Mitriļģānu, Austrumu slimnīcas onkoķirurģijas klinikas onkoginekologu un dr. Jums arī tās 5 minūtes. Pavisam īsi par olnīcu vēzi. Tā kā jau profesora Rezberga mīnēja, pamāta pacientes stājas ar ielaistam stādijam, un pasaules statistika ir tāda, ka 75% tās ir 3. C un 4. Stādija. Šī gadījuma ielaistība saistīta ne ar ārsta kļūdu vai ne ar to, ka pacienti ilgi negriežas pēc palīdzības, bet olnīcu vēzim diemžēl raksturīga nemanam un ātri progresējuša slimības gaita, līdz pat divu nedēļu laika var attīstīties tādas simptomi kā ascits, kā elpas trūkums, kā sāpes, un tādas pacientes parasti pie mums Latvijā tiek hospitalizētie slimnīca akūtā kārtā ar atras palīdzības dienestu. Tad runājot par problēmām. Pirma problēma ņemot vērā situāciju ar to strauju slimības progresu, tiem pacienti patiešām 10 dienu laika, no 2 nedēļas tas ir maksimums, jātiek pie speciālista, pie operatīvas terapijas, jau izmeklētam. Tas nozīmē, ka pašu laiku obligāti jāuztaisa datortomografisku izmeklējumu. Otra problēma. Ārstējot pacientus ar ielaistu olnīcu vēzi, primāra ir operatīva iejaukšana un primāra ir tā saucamā citu reduktīva operācija. Tās ir ārkārtīgi sarežģīta operācijas, kuras ilgums ir 6, 8 un vairāk stundas, kuras var veikt tikai, kā teikt, multidisciplināri, un mēs to protam darīt, un mēs to sākam darīt kopā ar mūsu ķirurgu palīdzību. Bet, diemžēl, jāatzīmē, ka sistematiski mēs tādas operācijas, zināma iemesla dēļ, veikt nevaram. Tas nozīmē, ka mums ir vajadzīgs papildus aprikojums, kā es jau minēju runāt par zemes kakla vēzi, mums ir vajadzīgs atbilstošs atalgojums tādam lielam operācijam. Treša problēma, es uzskatu, kā arī ļoti svarīga, runāt jau ne pa ielaistam stādiem, bet par pacientiem, kuriem primāri ir redzams sonoskopiski olnīcu auzējs, mēs nezinām, kādas dabas viņš ir. Tad ir svarīga tā primāra diagnostika, lai pareizi saprast, uz kuru slimnīcu jāsūta pacienta, vai uzreiz uz specializētu onkoloģisku centru, kur ir pieejama citohistoloģiska izmeklēšana, vai tādu pacienta var operēt parastajā ginekoloģiskajā nodaļā. Dotajā brīdī mums notiek visu, diemžēl, var teikt, ka otrādi, kā samra liels olnīcu vēža gadījumu pacientiem, tas tie pacientas operējas pārasta slimnīca, pēc tam atnāca histologiska atbilde, ka viņi ir tomēr olnīcu vēzis, un tādus pacientus arī jāparoperē.
zināmā mērā tas operācijas prasa, tas operācijas vēl sarežģītāk paliek un tā tālāk. Trešais jautājums un ceturtais jautājums un ceturtā problēma, tas ir, cik katri tas pacientes pēc operācijas var saņemt medikamentozu terapiju. Un dotajā brīdī arī pacientam pēc ar ielaistu ulnīcu vēzi jāgaita ķīmijterapija apmēram 4 minimāli, bet parasti 6 nedēļas. Tas īsumā viss, ko es gribu jums pastāstīt par ulnīcu vēzi. Paldies. Profesorai Baltiņai pēc saraksta arī 5 minūtes, bet te laikam nav īsti ko piebilst. Ja? Ļoti jauki. Tādā gadījumā es vēršos pie auditorijas un uzdodu to pašu jautājumu. Vai jums ir kas piebilstams, komentējams? Lūdzu droši. Sveicināti, dr. Dzintra Vāvere, fizikālā un rehabilitācijas medicīna, algoloģija. Tā kā mums šie dažādu vēžu pacienti, arī ulnīcu vēžu pacienti, mums nāk arī ar sūdzībām par sāpēm, depresiju, par tūskām, par limfostāzi. Un mēs varam saulaicīgi dot, ja mums tomēr dot šo iespēju satikties ar šo pacientu. Tātad kādu ziņu vai vismaz 4 bālinta grupas, kas varētu būt šī psihoemocionālā statusa sakārtošanai, kas atvieglotu pacientam, ja viņam nav jāmaksā par to sava naudiņa. Ja mēs varētu kā fizikālās un rehabilitācijas medicīnas speciālisti dot, to mēs cenšamies šeit onkoloģijas centrā 5 par NVD līdzekļiem, vingrošanas kustības terapijas pozicionēšanu, tātad tūskas profilaksi, trombu profilaksi, visas tās labās lietas, ko viņi var turpināt, lai aktīvi kustētos, dzīvotu un arī cik iespējams sportotu, strādātu. Bet mans jautājums ir par ko? Kā mēs varam šajā visā sistēmā, mūsu nozara speciālisti, kā arī dr. Nulli varbūt varētu papildināt, ka mēs esam šajā multidisciplinārā komandā jau no paša sākuma, jo mēs esam visiem, gan no dzimšanas līdz bezgalībai, gan visiem dzimumiem, gan visām diagnozēm, jo jautājums ir par ko? Fizikālā medicīna nav bubulis. Tā ir gaisma, tas ir gaiss, tās ir krāsas, tās ir bezsiltuma procedūras, kuras atvieglo šo cilvēku dzīves kvalitāti. Un tādēļ es arī šobrīd skaļi saku, ka es ļoti gribētu elegantu komandu novembra sākumā Rīgas Stradiņu universitātē, ka mēs varam organizēt ar ģimenes ārstiem, ar lauku ģimenes ārstiem un arī pilsētu šo te zinātniski praktisko konferenci, kur šis onkoloģijas gads būtu praktisks, kā mēs to varam līdz tam cilvēkam aizvest, jo cilvēki atnāk un raud. Un ja es varu pārcelt savu pieņemšanu no 15-20 minūtēm un stundu ar šo cilvēku runāt, un tad es saprotu, un tad man ir par ko rakstīt, un ir par ko stāstīt konferencē šos te īpašos gadījumus, bet tā ir cilvēku sāpe, viņi nevar paši to pateikt. Tādēļ es atļāvos izteikt šobrīd to jums, varbūt redzam kādu risinājumu. Paldies! Paldies! Kā jūs iepriekš teicu, kad šeit mēs runājam par to, kā ieiet zaļajā koridorī un kā diagnosticēt, ārstēt, bet dakteri arī minēja par to, ka svarīgi ir, kā iziet. Un no manas puses ir, varbūt mēs nevaram uzburt vairāk naudas, bet mēs noteikti varam uzburt daudz labāku sadarbību. Un tas būtu tas, kad dakteri, kas sastopās ar onkoloģijas pacientiem nevis izdara tikai perfekti filigrānu savu darbu, bet atrod laiku, varbūt ne visu sīki izstāstīt, bet norādīt ceļu, kad ir Austrumslimnīcā, ir brīnišķīga rehabilitācijas ārsts Stradiņas slimnīcā, vienkārši parādīt ceļu, un tad jau tālāk rehabilitācijas ārsts izdomās, vai ir vajadzīga ambulatora rehabilitācija, vai ir vajadzīga stacionāra, vai varbūt vienkārši civilizēti cilvēkam ir palicis nu, tas laiks, ko viņš pavada, ir jāpavada civilizēti. Tā kā mans aicinājums ir sadarboties un atrast izēju zaļajā koridorī. Paldies!
gribētu papildināt ar to, ka vēl līdz relatīvi nesenam laikam šī pati manis jau pašā sākumā piesauktā stigma bija tās, kas atbaidīja rehabilitologus un fizioterapeitus. Onkoloģija, kur nu vēl fizioterapija, tie likās divi absolūti nesavienojami jēdzieni. Protams, uzkrājoties literatūras atziņām, kad šī te fizikālā terapija dažāda veida, protams, ne jau sildošā varbūt, un arī kādreiz varbūt arī pat tā, ka tas pielietojums ir ļoti plašs, un man tiešām patiesi prieks, ka Latvijas onkoloģijas centra ir jau izveidojušies šī sadarbība ar gaļas, ar fizikālās terapijas speciālistiem. Un es pilnīgi piekrītu Nulas kundzai, kad šeit ne tik daudz naudas spēlē loma, cik vēlme un sapratne, ka tas otrs kolēģis ir ļoti, ļoti noderīgs, jo tas dažkārt pat izšķir vairāk nekā lēmums kaut kur no augšas. Ja es drīkstu par rehabilitāciju, ir absolūti skaidrs, ka valstī ir jāiet tajā virzienā, un jautājums ir, ko darīt laikā un tajos gados, kad ir absolūti skaidrs, kad veselības aprūpē vairāk nebūs naudas. Iespējams, būs mazāk, vai nedarīt neko un nolaist rokas. Es domāju, ka nē, un nauda ir jāmeklē, un ir tā, kad mums pacienta rehabilitācija tie ir veselības jomā izdevumi. Ja pacientu, piemēram, tā gan nav šī dienas tēma, bet viņa ļoti labi ilustrē insulta pacientu, viņam liek gaidīt rindā uz rehabilitāciju vairākus mēnešus, tad, kad viņam pienāk rinda uz valsts apmaksāto rehabilitācijas pakalpojumu, tad jau vairāk nav vērts rehabilitēt, ir pavēlu. Bet ir tā, ka mums tie ir, mūsu nozarē tie ir izdevumi, labklājības ministrijām, invaliditātes pabalstam, cilvēkam uz visu mūžu, tas ir budžeta palielinājums. Un nesen, bet ko darīt šajā situācijā? Un nesen Rīgā bija prezidentūras ietvaros konference starptautiska Fit for Work. Esi gatavs darbam, un man bija tikšanās ar kolēģiem no Anglijas un no Nīderlandes. Anglijā šī kustība aizsākās, kurai Latvija ir pievienojusies tikai pirms gadiem 3 vai 4, pirms vairāk kā 20 gadiem, un es tam Anglijam uzdevu jautājumu. Sakiet, lūdzu, cik tālu jūs šodien esiet, tas mums diezgan liels kosmoss ir. Sakiet, lūdzu, kā jūs sākāt, ko jūs toreiz izdarījāt? Un viņš saka, nu, bija toreiz tā, kad bija ļoti stingrs premjerministrs, un viņš piespieda labklājības ministru un veselības ministru izveidot kopīgu aģentūru, pabu ministriju budžetu, un šī aģentūra saucās darbā atgriešanas aģentūra. Un tas ir kaut kas tāds. Un savukārt Nīderlandes kolēģis teica, viņš teica, ka mums ļoti ilgi gāja, kamēr mēs iemācījām ģimenes ārstus pirmo jautājumu pacientam uzdot, kā tev iet pa darbu? Un ja pacients saka, ka es īsti vairāk nevaru nosēdēt tajā darbā, ir nevis es tev rakstīšu tūlīt tā zilo lapu vai nosūtīšu uz attiecīgo komisiju, ģimenes ārsts saka, es parunāšu ar tavu darba devēju, lai tev radītu tādus darba apstākļus, lai tu vari pastrādāt, jo darbs ļoti lielā mērā dziedina, un cilvēkam ir jābūt aktīvam un jāaiziet sabiedrībā, tā kā tas arī pieder pie rehabilitācijas lietas. Un šī lieta par to darba atgriešanās aģentūru, man liekas, ka man iespējams izdosies ar labklājības ministru par šādu lietu vienoties, un tie būs papildus līdzekļi rehabilitācijas nozarei. Izklausās jauki. Paldies. Tā, lūdzu. Lūdzu. Labdien, Zana Liepiņa, rehabilitācijas centrs Jaunķemera un Rīgas universitāte. Kaut kas te nesanāk. Es gribētu arī papildināt šo rehabilitācijas tēmu un piekrist visiem iepriekš runātājiem par to, ka šī joma ir ļoti aktuāla arī onkoloģiskiem pacientiem. Un būtu jāatrod tā iespēja, kā šo zaļo koridoru pagarināt arī uz rehabilitācijas jomu, iespējams iezīmējot arī šos pacientus ar kādu prioritāru atzīmi, ka šiem pacientiem ir ātrāk vajadzīga rehabilitācijas pakalpojumi, lai viņi varētu atgriezties dzīvē. Bet es gribētu noteikti vēl uzsvērt arī to, ka šeit ir svarīga arī sadarbība starp labklājības ministriju un ir tāda sāpīga jautājuma, kā bērām tehnisko palīdzekļu joma, kur rīta cēlienā jau tā, ka nedaudz tam pieskārās saistībā krūts protēzēm, un īsti normāli tas nav, kas ievietiem pēc krūts
noņemšanas tātad tiek saskaņā normatīviem aktiem izsniegt proteze, viena proteze divos gados reizi. Ja? Jā, rindas šobrīd tā kā īsti nav, bet, nu, saprotams, ka tā proteze nolietojas un tas absolūti nav normāli. Es neredzu vairs tehnisko palīdzību speciālistus varētu pārstāvēt. Jā, jā. Jā, un tā kā tas jautājums arī noteikti jārisina, jo kamēr mēs sagaidīsim šo ieteikumu par krūts rekonstrukcijas operācijām, pacientiem ir jāpalīdz ātrāk. Es gribētu atbildēt par tehniskiem palīdzekļiem. Tātad, jā, rindas praktiski nav uz tām protēzēm, kas ir ievietojamas krūšturos. Patiešām ir viena protēze divos gados, un patreiz mēs runājam par to, lai būtu viena šāda veida protēze vismaz reizi gadā maināma. Bet, nu, tas skaistais ceļš un sapnis tomēr varētu būt arī kaut kāds atbalsts krūšu rekonstrukcijas operācijām nākotnē, varbūt. Varbūt noteikti vecums sievietēm, es nezinu. Paldies. Bet tāpat ir arī problēma jautājuma ar visiem citiem tehniskiem palīdzekļiem, kā skaitā mobilitātes un pašaprūpas palīdzekļiem, jo, ja mēs runājam par skaistu iznākumu, ka pacienti varētu izvesļoties ļoti labi, bet ļoti daudz, diemžēl, paliek ar funkcionāliem ierobežojumiem, tā skaitā arī palietīva aprūpe ir nepieciešama tehniskie palīdzekļi un nav iedomājama rehabilitācija bez tehniskiem palīdzekļiem. Un ja pacientiem ir jāgaida rindā pusgads, gads un vairāk, tad es neapšaubām samazinu dzīves kvalitāti pacientiem. Ja? Un tāpat arī jautājums par atgriešanos darbā ir arī atsevišķi pakalpojums, ko mēs saucam par sociālo rehabilitāciju, kas ir nodefinēts arī likumdošanā, ko finansē labklājības ministrija, bet šeit ir viena nianse, ka norādīto diagnožu sarakstā, kam tā kā ir indicēta rehabilitācija, sociālas rehabilitācijas institūcijā, nav neviena onkoloģiskā diagnoze. Līdz ar to tas, zinām, mērā izslēdz pacients no iespējas saņemt sociālas rehabilitācijas pakalpojumus. Kas arī, nu, ir savā ziņā diskriminācija. Nu, lūk, tas ir īstumā, ko es gribēju teikt, kas būtu aktuāls jautājums, un ņemot vairāk, skatot veselības ministrijas gada plānu onkoloģisko pacientu jautājumā, tad redzams, ka ir plānots arī sagatavot priekšlikumus medicīniskās rehabilitācijas pakalpojumu pieejamības uzlabošanai. Es domāju, ka šeit ir tieši jāorganizē atsevišķu diskusiju par medicīnisko rehabilitāciju un par pieejamības uzlabošanu, jo tie ir ļoti plaši jautājumi, kas šodien tā kā īsti netik akcentēti, jo ir cita veida saruna par diagnostiku un ārstēšanu tiešā veidā. Paldies. Paldies jums. Ceru, ka veselības ministrija tad arī šo piefiksēja. Te ir piebilde. Otru mikrofonu. Labvakar, cienēt ministra kungs, klāsošie. Vilnas Lietuvietis, Austrums slimnīca, Urlīs klīnijas vadītājs, RSU, asociētais profesors. Tātad mūsu klīnikšanai tad laikā veic plašu darbu ar onkoloģiju, konkrētu uroģentālu onkoloģiju. Un tad šodien es pārstāvu no klīniku 70 gults uroģiskiem pacientiem, gadā apmēram 1400 pacientu ar onkoslimībām, no kuriem ir 1000 plānveidā un 400 akūtā palīdzībā, kas nokļūst arī gaļasdzirņu nodaļā. Tad mēs strādājam kopā, ir notikusi, kā saka, šī te optimizācija ir savienotas uroloģijas nodaļas šī slimnīcā kopā. Un visi ārsti tā skatā gan onkocentri, gan pārējie urologi strādā kopā un šos pacientus ārstē. Tad no saka, man jāatvainojas par to, ka es iespraucos nedaudz tā kā ar savu uroloģiju papildus kādēļ no pārējām tēmām, jo diemžēl šodienas programmā neatrada tēmu uroģentāla onkoloģija. Man bija jāizvēlas ar plaušām, ādu un ginekoloģiju. Es izvēlēju ginekoloģiju, jo tomēr tas viss ir vienā stāvā, un veselām sievietēm vajadzīgi veseli vīrieši. Tā kā būtībā par to es atvainojos sev, un sākumā, un arī šajā jautājumā man būtībā ir dažas savas pārdomas. Tad man liekas, ka ir ļoti labi, ka šāda konferences vispār pastāv, un laba vai slikta, bet šī ir diskusija, kas iespējams sāksies arī un turpināsies. Jo svarīgi sākt, un pēc tam, es domāju, tie diskutanti būs vairāk, viņi pievienosies. Un mans jautājums šai sakrībai tāds, vai ministrija un arī konferences organizētāji redz, kad zaļais koridors attiecas arī uz uroģentālo onkoloģiju. Jo mūsuprāt tā ir ļoti liela un aktuāla tēma, jo piemēram ir zināms, ka no tiem 11 tūkstoši no jaunu saslimušajiem gadā apmēram 2 tūkstoši ir uroģentālas onkoloģijas pacienti. Tie apmēram gan 20% pacientu ir primreizējie ar uroģentālo onkoloģiju. 20% pacientu, pie tam šie pacienti dzīvo, nu, teiksim tā,
5 gadu dzīvības apmēram 70%, un viņi nāk uz novērošanu, viņi ir kontrolējami ārstēm un tā tālāk. Tā kā kopējais pacientu skaits, ko mēs redzam savā šī slimnīcā un klīnikā, ir tūpēc 4-5 tūkstošiem pacientu ar onko slimībām. Un pārsvarā tā ir būtībā vīriešu onkoloģija, jo mēs zinām, ka prostatas vējs apmēram 1000, urīna pūslis 400, nieru vējs vēl 500, sēklinieku vēzis, penis vējs un tam līdzīgi. Tie arī jauni darbspējīgi vīrieši. Un šodien mēs tā tēma tiešām ir plašāka ne tikai pa zaļo koridoru, kas vispār ir onkoloģija, ko arī iezīmēja ministra kungs, ka Somijā arī tiek pārskatīta šī te koncepcija, kā vispār organizēt onkoloģiju 5 miljonu valstī, tad 2 miljonu valstī tas ir vēl aktuālāk, vai visiem ir viss jādara? Atbildi ir noteikti nē. Ir jābūt centros, tur, kur ir augstas tehnoloģijas, jo nodokļu maksātāji grib ārstaģis ar modernām tehnoloģijām. Un arī, ja modernās, dot lielāku iespēju un atdevi. Nu, lūk, un tāpēc tad tie statistika arī diezgan graujoši. Tātad mēs zinām, ka puikas piedzimst vairāk. Un vecumā pēc 50 gadiem, diemžēl Latvijā ir 490 tūkstoši sievietes un tikai 300 tūkstoši vīriešu. 190 tūkstoši sievietes piekdienas vakarā uz teātri iet viens pašs vai draudzeni. Nākošais ir tas, ka veidojot zaļo koridoru šim te screening programmu, kas ir sieviešu dzimumam, vai vēl vairāk nesamazināsies pieejamība arī vīriešu pacientiem šai te onkoloģiskai palīdzībai. Manuprāt, tas ļoti man satrauc kā speciālistu, jo pašlaik ir pietiekoši garas rindas. Ja mēs dzirdējam, ka plaušu vēzim, tad nav problēmas viņu izoperēt. Pacienti momentā var dabūt šo te palīdzību operāciju. Tad, piemēram, mums ir rinda uz cistektomijas pacienti, piemēram, 6-8 nedēļas. Atkarībā no sezonalitātes, kādi pacienti plūsmi, jo ne visi pacienti nāk simetris pa mēnesim, kā mēs to esam iedomājušies, vai arī kā vēlētos. Tā kā tā ir viens no tiem jautājumiem, un, protams, ka es domāju, ka perspektīva ir tā, ka jārunā ir plašāk tieši par šo te vīriešu veselību, jo veidojušo zaļo koridoru šīm te minētajām programmām, tad var nebūs tā, ka mums būs vēl vairāk veselu sieviešu un vēl vairāk slimu vīriešu. Un tā kā 80% sieviešu medicīnā personāli sievietes, tad miļās sievietes, es teicu jau nevienreiz vien, ka vīriešu veselību un jūsu pašu dzīves laimi jūsu pašu rokās. Bet, piemēram, par krūtsvēzi un pārējiem, kas ir tā kā virsnabas, ir ļoti liela izpratne. Savukārt, par to, kas ir zemnabas, izpratne bieži vien klibo. Un savukārt, vīrieši tie, kas pelna naudu valstī, arī nosaka kaut kādas lietas, tā kā vīriešiem es uzdot jautājumu, miļie vīrieši, vai tas jūs apmierina? Šāda situācija. Un, ja teiksim, attiecībā šī te joka, tad vidējais dzīves ilgums vīriešiem Latvijā ir 68 gadi. Ir būtībā ļoti liels panākts sasniegums sakarā ar neatkarības atjaunošanas laiku, tad ir bija kaut kādi 59-60 gadi. Bet zinot, ka ir kardioloģija plaušu panākumi, plaušu speciālisti arī ļoti labi strādā, prostatas vēzis visbiežāk tiek atrasts 72 gadu vecumā, turpinoties pārējai medicīnas attīstībai, mēs noteikti redzēsim ar vien vairāk šādu pacientu, kas ir onkoloģija, tieši urģentāla onkoloģija. Un ko tad mēs visi kopā darīsim? Ko darīs tās kundzes mājās ar tiem vīriešiem, kuriem ir veselās sirds un veselās plaušas, bet zem nabas tur nekā praktiski nav vai nefunkcionē vispār? Tā kā tie varētu būt tie jautājumi, kas varētu būt aktuāli, un kurus es arī aicinātu būtībā risināt, neaizmirst nekādā gadījumā, viņiem pievērst. Jo tā ir būtībā nācijas arī daļai, varētu teikt, nu, genofonda un vispārējā problēma un jautājuma. Paldies. Paldies, profesor. Nu, droši vien ir tā, ka tas, ka šodien ir izvēlēti konkrēti audzēju veidi, protams, jā, lūdzu, doktor, ka tas ir tāpēc, ka atkal ir tas nelaimīgais laika limits. Mēs nevaram pilnīgi visu izrunāt vienā konferencē, bet protams, liels paldies par atgādinājumu pievērst uzmanību šai jomai. Lūdzu. Labvakar visiem, es burtis 3 minūtes, paldies par šo konferenci, paldies ministru kungam par pacietību un klātbūtni, bet tā kā te uz beigām iezīmēs dažādas tēmas, tad es varbūt gribēju
Un jūs teicāt, ka ministrijā patīs to rullītu, paklausīsies un varbūt aktualizēs šī problēma. Tas patiesībā tai rullīšu patīšanai, kad tas pacients klīst pa to zaļo koridoru, patiesībā jau vissvarīgākais būtu viņu ārstēt, vai ne? Un būtība viņam nokļūt koridorī un iet pa koridoriem būtu tad, ja viņu ārstē vai nu izārstē vai ievērojami pagarina dzīvību. Es tā vismaz saprotu, ka katru pacienta pamatmērķis ir dzīvot ilgāk un dzīvot labāk. Lai mēs varētu šo pacientu izārstēt, mēs varam visi pievērt acis un izlikties, ka mēs to nezinām, bet Latvija ir graujoši atpalikusi no visām Eiropas Savienības valstīm, ieskaitot Igauniju un Lietuvu, terapijas iespējās. Un sakarā ar to saprotot, ka tiešām naudas ir tik, cik viņas ir, un nauda neviens nedrukā ministrijā, bet ir atsevišķas lokalizācijas, kurās nepievienojot mērterapijas līdzekļus, Latvijas iedzīvotāji tiešām reāli nevar izdzīvot tik labi kā citās valstīs, un es pat nedomāju, ka tagad mēs varam rast šeit risinājumu vai, teiksim, arī meklēt, bet es vienkārši priekšās rullīšu patīšanas, ka tad, kad ir iespēja kaut ko domāt par līdzekļu pārbīdi, ja mēs visus pacientus noķersim ļoti laicīgi, arī tad ir diagnozes, kurās ir jābūt mērterapijai, un ja mēs viņus ārstējam nepareizi, tad kādreiz rodas jautājums, vai ir jēga, ka mēs viņu esam noķēruši, viņš pa tiem koridoriem ir staigājis, viņš atnāk pie mums ar ļoti lepniem izmeklējumiem, magnētrezonanse, viss, ko var Latvijā izdarīt, aparāti tiešām ir katrā stūrī, jautājums, kā interpretē, bet varbūt, ka viena no iespējamām problēmām nākotnē mēs varam atstāt tomēr nodrošinājumu, un es atļāvos attākt parunāt tāpēc, ka olnīts vēzim, tēmai, ar ko mēs noslēdzām šo diskusiju, olnīts vēzim ir reģistrēta pašlaik arī pirmā līnijā mērterapija, kas ievērojam pagarina bez recidīvu periodu. Tās sievietes ir jaunas, viņas strādā, viņas pat nav jāintegrē darbā, viņas ir strādājošas sievietes ap 40-50 gadiem, kurām mēs bez mērterapijas jau tagad sākot terapiju, zinām, ka mēs satiksimies pēc 9 mēnešiem, būs diskriminācija un, kā saka, to viņas moku ceļu mēs jau varam uzzīmēt galvā. Un tā kā viens no nākotnes plāniem, es domāju, Latvijā onkoloģijā neatkarīgi no skrīningiem un visām citām izglītībām mēs no zāļu jautājumu izbēgt laikam nevarēsim. Paldies liels. Paldies, kolēģi, par šo uzstāšanos. Es jums pilnīgi piekrītu, mēs atpaliekam no Igaunijas bet, un arī no citām valstīm, bet saprotiet, tam ir sava iemesla. Un, ja mēs runājam par ķīmijterapiju, tad Igauni nerīkojas tā, kā mēs tik izšķerdīgi. Tātad viņi kompensē konkrētos medikamentus uz miligramiem, mēs savukārt kompensējam iepakojumu uz pacienta, kaut gan viņam ir nepieciešama tikai viena piektā daļa no šī iepakojuma. Un kā profesors Baltiņa teica, mēs piesārņojam dabu un lejam izlietnē. Un profesors Baltiņas slaidā mēs redzējām, ka Austrumu slimnīcā sen ir bijusi doma par tā saukto šķaidāmo mašīnu. Mēs pie ministrijā pie šā strādājam, tiek gatavot ministrijas tātad attiecīgie ministru kabineta noteikumi, ka mēs darīsim tā kā Igaunijā un no nākošā gada 1. Janvāra. Un mēs arī kompensēsim un neko vairāk izlietnē neliesim. Un mūsu pieeja, kolēģi, visās jomās, visās specialitātēs ir sekojoša. Tos līdzekļus, ko mēs atradīsim kā aiztaupītus, mēs atstāsim jums. Ja mēs aiztaupījām ķīmijterapijā, mēs atvēlēsim ķīmijterapiju jaunu inovatīvu medikamentu iekļaušanai. Un tas ir tas ceļš. Es arī ļoti cerēju, ka manas probūtnes laikā, kamēr es biju Saimā, jūs arī pie tādiem jautājumiem arī apstājāties, kur atrast naudu, lai nolūkā to naudu izmantot onkoloģisko pacientu labā. Un mēs no nākošā gada būsim tā kā Igauņi tajā nozīmē tik taupīgi, un tad mēs ātri viņus iedzīsim. Uhum. Tā, sakiet man lūdzu, vai tēmu olnīcu vēzis mēs ar to pašu varam uzskatīt par izrunātu?
Vai vēl ir piebildi? Lūdzu. Nu, pēdējais komentārs, kā jau daktere teica, olnīcu vēzis ir arī daudzām jaunām sievietēm, un mēs ģimenes ārsti redzam, ka diemžēl šeit zaļais koridors visbiežāk strādā atkal uz paliatīvu aprūpi, ja, uz paliatīvu aprūpi un uz rehabilitāciju. Un ir labie gadījumi, tad, ja ir šī agrīnā diagnostika, bet, nu, jāsaka, mūsu speciālisti, onkologi un ginekologi, patreiz arī zina, ka šī gadījumā šis skrīnings tomēr nestrādā. Bet es gribētu profesoram lietuvietim vienu lietu arī viņu atbalstīt un pateikt, ka noteikti mēs vīriešus arī ļoti mīlam. Un viņi nav nekādā ziņā atstāti ārpus borta, jo es, piemēram, kā ģimenes ārs saprotu, ja mēs runājam šodien tikai par kādiem 7 vēžu veidiem un par šo zaļo koridoru, par šo iespēju pirmreizējiem onkoloģiskiem pacientiem pēc iespējas ātrāk nokļūt pie speciālista, onkologa, urologa, ginekologa un tā tālāk, tad tieši mūsu ģimenes ārsts, mūsu kolēģi ģimenes ārsti, mēs izjūtam patreiz šo salīdzinošu pozitīvo ceļu, šo programmu. Un kādā veidā? To jūs izjūtat, jūs ginekologi un onkologi, sevišķi onkologi, dažādas specialitātes izjūtat kā smagumu, mēs izjūtam savā veidā kā vieglāko, no vieglumu savā veidā attiecībā pret saviem pacientiem. Mēs nosūtam nosūtījumu uz onkoloģisko centru vai Stradiņiem, eļcienu onkologam tādam un tādam, pirmreizējs pacients ar tādu un tādu diagnozi, lūdzu, vai pacientu konsultēt zaļā koridora programmas ietvaros. Šī programma ir 10 dienu laikā. Mēs zvanam, es zvanu par savu pacientu uz reģistratūras onkoloģijas centru un paldies par laipnajiem vārdiem. Labi, 10 dienu laikā mēs nedabūjam šo konsultāciju, bet 14 dienu laikā mēs dabūjam. Un tas ir arī uz prostatas vēžiem, tas ir arī uz nieru vēžiem un jebkuriem tiem ļaundabīgajiem veidojumiem, kas kur atrodas. Un tā ir tā labā ziņa, ko mēs, ģimenes ārsti, varam dabūt. Bet sliktā ziņa ir pret jums, jo jums ir tāda pārslodze, ka es vienkārši, nu, jums ir savas kvotas, ko jūs nespējat sabalansēt ar to pieprasījumu no valsts, kas ir. No mūsu iedzīvotājiem. Paldies. Tā tad par olnīcu vēzi esam noslēguši.